Ja noch mit etwas Neues. Das nie im Kreis, genau, ist gleich. Ey, Bruan, du willst du? Wo ist der Slime? Ist der Luca, der ist ein Bord. Ist der Tulip, Luca, der ist ein Bord. Lāči, tu, que interessante de unir. Man ir mamma. Viņa tā iepulcina spalvā, viņam nesāp. Ja viņa tā pietos, jau ieklausos cilvēkam, tur jau būtu traktu robiņi. O, žāk, ka viņa ieklausējām. Šis mazes par fozēm. Es viņa guļam vieta. Šmēr, skatējums to žo. Tā viņam vajag īstenībā, jo viņš visu uzsāka. Žāk, kas? Šeit tev! Špļaugu! Tu būdzi tā! Es tur roju.